Sveiki! Šodien ritīgi interesanti diena. No rīta bijām ar Gintu nodot asins uz LU, lieldienu donorā, bet tagad Smēja velovlogs dodās savā pirmajā lielajā 100 km pārbraucienā no Rīgas uz Upesgrīvu. Žēl, ka tur nav iespējams nokļūt vienkārši šitā. 2010. gada vasarā apmēram šito distanci varēja veikt kaut kādās 3 stundās. Tagad pulkstenis ir kaut kur pusē 3 un redzēsim, cik ātri nobrauks šodien. Paiet kārtīgs pusdienas, sadzieros LU iegūto kapučīno un tagad jādodās ceļā. Startējis apmēram no Spicas kaut kur, no centra izbrauc, nezinu, kādās 20 minūtēs. Ritens ir tas pats vecais, vienātruma trekritens ar attiecību 45/14, cik es atceros. Tagad dosimies ārā uz lielās šosejas un jāsāk mīties. Jau apmēram stundu vēlāk es jau esmu ticis cauri Jūrmalai. Patreiz esmu pieturā Vaivari, kur ir tāds diezgan pretīgs krēsls. Nezinu, kāpēc viņš tāds ir uztaisīts. Bet Jūrmala jau vispār tāda interesanta vieta. Nesen te viens idiots nošķīva Mercedes pa 240 štukām eiro. Links uz rakstu apakšā. Un tā kā braukt un filmēt ir diezgan grūti. Tāpēc šī vietā es taisu džankatu un uzreiz pat taisno uz mājām, kur man sagaida vecie draugi Kārlītis un Cīsiņš Mīklā. Kā jūs redzat, es jau esmu ticis tādās ērtākās drēbēs, jo braucot pēdējo ceļu posmu apmēram no Enguras līdz Upesgrīvai, kur sanāk tuvāk pie jūras, tur bija gaisa temperatūra tāda stipri zemāka un nācās sēlpoties diezgan daudz augstā gaisa. Un diezgan elpceļi, diezgan izsali, un tāpēc es atbraucu mājās un pirtī nevarēju uzreiz iet, bet iegāju uzreiz ritīgi pagulēju siltā vannā, lai organisms atsilst. Par laikiem izbraucu cigos apmēram 2:30 un visu šitos 110 km veicu apmēram 5 stundās. Mājās es biju kaut kur ap 7:30. Man liekas diezgan labs rezultāts priekš pirmās reizes, kad tu no rīta esi bijis nodot asins un ka tev jau organismam vajag enerģiju, lai atjaunot tos resursus. Ja nebūtu taisījis pieturas un tajās tik ilgi stāvējis, tad laiks jau droši vien, ka būtu labāks, bet es galīgi necentos braukt uz laiku. Es vispār necenšos uzstādīt kaut kāds rekords, es braucu prieka pēc. Kaut kāds pāris reizes man gan arī nonesa lielās fūrītes. Viena bija turpatās pie Rīgas, pie uzbrauktuves uz lidostu. Tur viena fūrīte aiznesās tā līdz garām. Tas bija diezgan forši, un tagad kaut kur vēl pa ceļam viena bija tā diezgan forša situācija. Pa ceļam satika arī pāris velobraucējus. Turpat pirms izbraucot no Rīgas, satika viena meitene arī ar vienātrumu riteni. Man liekas, Peugeot tas bija vienātrums ar brīvgaitu. Bet viņi nogriezās kaut kādā, es nezinu, veikalā vai kaut kādā ceļgalā. Un diezgan īsu laiku mums sanāca kopā braukt, ja to var saukt par kopā braukšanu. 5-10 minūtes vēlāk es biju apstājies, lai izņemtu dzērienu no somas un paņemtu kameru. Un tad man uzreiz aiznesās garām kaut kāds sportists, velosportists baltā tērpā ar guļstūrīti ritīgi aiznesās. Pēc tam izbraucu uz Jūrmalas šosejas ārā, tur jau viņu vairāk nevarēja redzēt. Bet tieši pirms izbraukšanas uz Jūrmalas šosejas apdzina pāris džekus ar Air Baltica velosipēdiem, bet tie tas tā. Braukšana bija diezgan forša, tur, kur bija labs, normāls asfalts, bija ripoja normāli patīkami, ērti, ātri, bija patīkami braukt. Un pēc tam, kad nolika kameru nost, kad vairāk nefilmēju, tad jau arī smadzenes atslēdzās un vairāk ne par ko nedomā. Un iestājās vienā brīdī tāds kličs, kad tikai brauc un pēc kaut kāda laika tu konstatē jau, kad es pavisam citā vietā un es nobraucu tādu diezgan iespaidīgu ceļu gabalu. Asfalts šī ceļa posmā diezgan labs, braukšana diezgan patīkama. Pirmie kaut kādi negludumi parādījās pirms Enguras un visai Engurei cauri
un kaut kur pēc Engures viņa beidzās. Un otrais posms, viss nepatīkamākais, sākās kaut kur pirms Mērsraga. Tur asfalts viss ir tāds lāpīts vienās bedrēs, un braukšana ir tiešām lēna un nogurdinoša un nepatīkama. Un nekādas foršās emocijas tur nav. Tas laikam tagad pagaidām viss. Pirmais Smēja lielais 100 km pārbrauciens ir beidzies. Ja gribi redzēt, ko vēl šodien sadarīt, tad redz, kur ir pirmais šī rīta video, kur mēs bijām ar Gintu asins nodot. Un ja gribi redzēt, ko es darīju pauzītēs velobraucienu, tad redz, kur ir otrs video. Tur varēs redzēt sīkāk un smalkāk. Tas tagad viss.